Kura pagājušajā gadā izlaistā kolekcijas monēta bija visizcilākā? Atbildu šo jautājumu tika meklēta jau tradicionālajā aptaujā gada monēta. Un, lai to uzzinātu, 27. aprīlī Latvijas Bankas zināšanu centrā Naudas pasaule pulcējās pagājušā gada monētu autori, bankas un dizaina komisijas pārstāvi un citi interesenti. Sabiedrības balsojumā no kopumā 6 monētām par gada monētu tika atzīta Kalējas skala debesīs. Tās grafisko dizainu veidojas Edgars Folks, savukārt plastiskā dizaina autore ir Ligita Franckeviča. Sajūta ir vienkārši brīnišķīga, man liels prieks, ka publika tā novērtējusi manas veidoto darbu. Liels pārsteigums man tas bija, par to es vispār necerēju. Arī zirgs, man liekas, cilvēkiem patīk, ja, un tā, tas, ka tur ir zirgs tajā zīmējumā un vēl otrā pusē sakšar, kur birst sudraba lietas no debesīm, tas ir tāda, nu, veiksmes un likteņa monēta. Man sakot, visas monētas, ko mūsu bankā, kas tiek taisītas, man liekas, ir tik augsta līmeņa, ka tur nekādu šaubu nevar būt par kaut kas sliktāks vai kā, ja? Jo katra ir nu, vienkārši mākslas darbs, kolektīvs darbs, ja tur strādā komisija, grafiķi, taisa konkurss un tik daudz darbs tiek ieguldīts, ka nu, nemaz nevar būt slikts rezultāts. Balsojumā, kas noritēja portālā Delfi, kopumā saņemts vairāk nekā 7000 balsu, no kurām gandrīz 2300 nodots par monētu Kalējas skala debesīs. Pasākumā tika pasniegta arī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ekspertu komisijas speciāla balva. Par 2017. Gada mākslinieciskāko atzīta kolekcijas monēta Eduards Veidenbaums, kuras autori ir Arvīds Priedīte un Ligita Franckeviča.